Labdien, mēs ļoti strauji izmirstam ar tādiem tempiem, kādi ir novērojami pēdējās 10 gadus. Jau apmēram pēc 50, 60 gadiem Latvijas teritorija būs attīrīta no iedzīvotājiem. Katrā gadījumā vismaz no pamatiedzīvotājiem. Iespējams, mēs jau esam viena no pēdējām paaudzēm, kuras senči šeit ir dzīvojuši 100 gadus, varbūt pat 1000 gadus. Kas īsti notiek? Varam vaļā stat.gov.lv, tālāk iedzīvotāju skaits raksturojošie rādītāji un iedzīvotāju skaits un tā izmaiņas. Redzam, ka jau sākot kopš 1990. gada katrus 10 gadus Latvijas iedzīvotāju skaits samazinās par 300 000, tātad aptuveni 30 000 katru gadu mums kļūst mazāk. Cik ir 30 000? Paskatāmies, lai var tā kārtīgi sejust šo ciparu statistikā Latvijas pilsētas. Tātad 30 000 aptuveni Ventspils izmēra pilsēta. Tātad katru gadu mēs zaudējam cilvēkos vienu Ventspili. Vēl 30 000 pie Brīvības pieminekļa, sveicot hokejus, tas bijuši aptuveni 30 000. Tātad tik daudz cilvēks mēs zaudējam katru gadu. Arēnā Rīga, tie, kas bijusi hokejus, arī bija pilna arēna. 10 000 cilvēku, tātad 3 šādas te arēnas katru gadu mēs zaudējam Latvijas iedzīvotājus. Tātad, kas ir iekšā šajos 30 000? Sāksim ar mirstību. Tātad skatāmies 2022. gads, pagājušais gads mirstība. 30 000 lielākā mirstība miera laikos, kas jebkad ir bijusi, izņemot 2021. Covid gadu, kuru arī Centrālā statistikas pārvalde cenšas dažādi akcentēt, ka tieši tas pie viss ir vainīgs, lai gan mēs redzam, ka 20. gadā nekas tam līdzīgs nenotiek. Bet labi, 2022. gads, 30 000 pārvēršam šos ciparus uz iedzīvotāju skaitu, jo iedzīvotāju skaits pamazām samazinās, un ko mēs redzam, paskatāmies. Šāda mirstība ir bijusi tikai Pirmajā pasaules karā, Otrajā pasaules karā, vēl ir 1994. gada tāda smailīte, un tagad lielākā mirstība miera laikā jebkad, kas Latvijā ir bijusi. Tas ir šobrīd. Tagad skatāmies tālāk, kas mums ir ar dzimstību. Tad šeit ir dati no pagājušā gadsimta sākuma, apmēram pa 110 gadiem. Skatāmies, 2022. gadā dzimstība ir viszemākā, kāda bijusi jebkad šo te novērojumu vēsturē Latvijas teritorijā. 2022. gadā piedzimuši tikai 15 000 bērnu. Starp citu, vēl viens kritumu slieksnis dzimstībā sakrīt ar mūsu iestāšanos Eiropas Savienībā, kā mēs redzam pēc šī grafika, kas faktiski aktīvākie cilvēki darbspējīgā un bērnu radīšanas faktiski vecumā brauc projām emigrācijā, bērni nedzimst vai dzimst. Tur ārzemēs savukārt šeit paliek vecāku gadugājumu cilvēki, faktiski kopš šī brīža mūsu sabiedrība sāk novecot. Tātad sumāri skatāmies, 30 000 mums šajā gadā ir nomiruši, piedzimuši ir tikai 15 000, tātad mums ir deficīts dabīgajā pieaugumā 15 000. Cik ir 15 000, varam paskatīties atkal tajā pašā pilsētu statistikā, tātad 15 000, tas ir aptuveni viena cēsu izmēra pilsēta, tātad viena cēsu izmēra pilsēta, mums nepiedzimst bērni katru gadu. Plus vēl aptuveni 15 000 katru gadu dodas emigrācijā. No šiem te diviem cipariem, tātad 15 000, kas nav piedzimuši, un 15 000, kas aizbrauc emigrācijā, veidoja šie 30 000 zaudētie cilvēki katru gadu. Tātad aptuveni 300 000 katros 10 gadu. Kā mēs te redzam, jauši vai nejauši statistikas pārvaldē trūks dažu dati, kas ir pirms Pirmā pasaules kara, starpkaru dati. Es šos datus atradu, daudz maz vairāk vai mazāk ticams datus par iedzīvotāju skaitu šajos periodos, saliku visu kopā vienā grafikā un skatāmies, cik interesanti tas beigās izskatās. Tātad drīz vien pēc dažiem gadiem, 2030. gadā, iedzīvotāju skaits Latvijā būs sasniedz tieši to pašu līmeni, kāds bija pēc Pirmā pasaules kara un pēc Otrā pasaules kara. Tātad faktiski mēs varam secināt, ka kopš 1990. gada pie varas esošie cilvēki ir izdarījuši tieši tikpat daudz cilvēku skaita samazināšanā Latvijas teritorijā kā Pirmais un Otrais pasaules karš. Tāpat laikā, protams, jāsaprot, ka tukša šī zeme nestāvēs un valdība no mums pat vairs īpaši neslēpja savu plānu. Premjers savos nesenajos izteikumos ir skaidri definējis savu vīziju, ka mūs faktiski pamazām aizvietos ar imigrantiem, aizbildinoties ar darba spēka deficīta problemātikas risināšanu. Un tātad pirmie rezultāti jau
pagājušo 2022. Gadā jau ir pirmie mums, tā teiksim, aizvietotāji, pirmie 10 000 jau ir ieradušies. Paskatāmies Eirostat datu bāzes, tad prognozes Latvijas teritorijas iedzīvotāju skaitam uz 2080. gadu. Šīs prognozes ir aptuveni 1,1 miljonus, tad, ja mēs sakombinējam kopā ar to mūsu statistiku, teiksim, kā ir izmiršanas statistiku, tad mums veidojas šāda te lūk ainiņa, ka līdz 2080. gadam mēs kā pamatīdzīvoji, protams, šeit vairs iespējams nebūsim, bet iedzīvotāji kā tādi šeit būs. Tāda izskatās Eiropas prognoze vai Eiropas plāns iespējams. Pastāvīgi biedē ar to, ka kāds nāks tūlīt mūs šeit iekarot, bet kāda ir jēga mūs šeit iekarot, ja mēs ar šādām tendencēm paši drīz vien atbrīvosim šo te teritoriju? Vai varbūt mūs jau kādu laiku iekaro, tikai ar savādākām metodēm? Savukārt paļauties uz mūsu šī brīža ievēlēto valdību, demogrāfijas, ja faktiski tāda jau pašsaglabāšanās jautājuma risināšanā ir pilnīgi bezcerīgi. Vara patreiz ir pārņemta ar viendzimumu, jeb geju laulību problemātikas risināšanu, ar Stambulas konvencijas pēc iespējas ātrāku bidīšanu cauri. Kā tas mums var palīdzēt demogrāfijas jautājumos vai kaut vai valsts parāda jautājumos, nav īsti skaidrs, kāpēc tas tiek darīts. Vai ir skaidrs, kāpēc tas tiek darīts? Par to arī nākošajos video. Piesakojieties!